Lai gan sniegs šķiet pilsētas ielās jau pietiekami sasnidzis, lai varētu baudīt ziemas prieks arī zilajos kalnos, tomēr dabas parka pārstāvji uzsver, ka mežā ir savi likumi, un lai gan vietām sniegs sasnidzis vairāk, visa slēpošanas trasa kvalitīvai slēpošanai vēl nav gatava. Tiemžēl jāsaka, ka sniega segas biezums tomēr ir vēl nedaudz par plānu un daudzās vietās no ar labām slēpēm, teiksim tā labāk neieteiktu slēpot, jo tad arī ir tiešām zeme vēl jūtama cauri un var sabojāt slēpes. Bet tie, kas lēni un prātīgi un mierīgi slēpo, tādā, teiksim, tautas klasē, nosauksim tā, tie jau arī labprāt vienkārši pārvietojās pa mežu ar slēpēm un... Var jau atpūsties, teiksim, ziemas noskaņās vairāk. Līdz ar pirmo sniegu zilajos kalnos tika apkopta trasa un plietēta pirmā sniega kārta. Katru reizi tas sniegs ir savādāk. Šoreiz ir sanācis tā, ka, ja jūs pilsētā redzat, ka tas visapkārt ir balts un pūkains, tad, diemžēl, mežā gan tā nav. Tas sniegs ir ļoti tādā minimālā daudzumā, un ļoti viegls, un tā kā viņu pieblietējot, viņš tomēr ir par maz, lai normāli slēpotu. Tā kā sniega kārta trasē vēl nav pietiekami bieza slēpošanai, aģentūras pārstāvji aicina iedzīvotājus neizmanto trasi pastaigām, lai nebojātu trases segumu. Zilo kalnu slēpošanas kopējais trases garums ir apmēram 12 km, un pastāv divu veidu trases – zaļās ikvienam un sarkanās jau prasmīgākiem slēpotājiem. Līdz 2022. Dažādos trases posmos ir ieslēgts arī nakts apgaismojums. Sižetu veidoja Krista Dzidzēviča, Artis Supe, Ogris Apriņķa ziņas.